Mīļie draugi, esat mazliet atspirguši un uzņēmuši spēkus. Varbūt pirms es gluži ķeros vēl klāt pie lekcijas, varbūt ir kādi jautājumi, kas ir starplaikā radušies, pie kā gribētos apstāties. Jā, droši. Nu, es teiktu tā, es palikšu pie tā, ka tā ir zīme, kas cauri gadusimtiem ir tikusi uztvērta kā Dieva klātbūtnes zīme. Tieši kā reize šī te, jā, kā jūs pareizi sakat, uguns, kā krievu valodā viņi saka, neradīta uguns. Ja, tā tad, respektīvi, ne tikai viņa nededzina, bet viņa nav radīta. Un ar to, teiksim, tiek pasvītrota šī atšķirība starp to, kad ir radītā pasaule, kuru Dievs uztur, un šajā radītajā pasaulē lietas ir pakļautas zināmiem ritmiem un arī tā skaitā iznīcībai, bet ka tā uguns, no kā viss ir cēlies un nācis, ka tā ir kaut kas pavisam cits. Un tādā nozīmē tā ir, nu, šī zīme ir vienmēr tikusi tādā veidā uztvērta. Protams, ka skeptiķi tur mēģinātu atrast kaut kādas tur skaidrojumus, bet es domāju, ka kā simbols tas ir kaut kas ļoti uzrunājošs. Un kā jau teicu, tas ir ticis tiešām lietots ļoti bieži. Un teiksim, no tajā tradīcijā tas ir kaut kas ļoti svarīgs. Man nav tādu citu skaidrojumu, kā es jums teiktu, jā, tā ir norāda uz tiem pašiem notikumiem, par ko mēs runājam lekcijā. Vēl kaut kas? Jā. Nu jā, bet redz, ka ja tu mainies, tad mainās arī visa tava dzīve un visi tie, kas ir iesaistīti tajā. Un tāpēc vēl ar vien tā atslēga ir, protams, vēl ar vien mūsos un vēl ar vien tajā, ka redziet vēlreiz, ja mēs lūdzam par konkrētām lietām, vienmēr eksistē iespēja vai, teiksim, risks pastāv, ka mums Dievu tā godīgi sakot nevajag, bet mums vajag to rezultātu. Un tad līdz ar to, nu, mēs esam gatavi nākt pie viņa un arī cita starpā viņu lūgt. Bet par cik mēs nemeklējam to tiešo saikni ar viņu un nemeklējam šo izaugsmas ceļu, tad bieži vien šīs mūsu lūkšanas godīgi sakot ir bezjēdzīgas. Kaut arī, protams, ka pašā lūkšanas procesā mēs varam pēkšņi noķert kaut ko, kas ir ļoti svarīgs un mainās mūsu līdz ar to izpratni par lietu. Vai arī atcerieties arī kādreiz, ka Dievs savu žēlastību mums piedāvā ne tāpēc, ka mēs esam viņu lūguši. Un mēs kādreiz to tā interpretējam, tas labais notika tāpēc, ka es lūdzu, bet bieži vien tā ir vienkārši viņa žēlastības izpausme. Bet ja jūs tā runājat tā nopietnāk, tātad kas ir aizlūkšanas un lūkšanas galvenā ideja? Tātad pirmkārt, ja, protams, mēs sarunājamies ar Dievu par visu, kas mums ir svarīgs. Otrkārt, visu to, kas citādos apstākļos varētu mūs no viņa šķirt, tieši tāpēc, ka mums ir pilna galva ar raizēm un rūpēm, un visi tie cilvēki un visi tās problēmas stāv mums prātā, tad līdzīgi kā tas ir, piemēram, attiecībās ar kādu cilvēku, ja tev kaut kas traucē attiecībās ar cilvēku, vislabāk ir par to runāt, tieši par to runāt, nevis to noklusēt un domāt, nu, es tikšu ar to galā, un tad jau es arī nākšu un ar tevi parunāšu. Tomēr labāk ir tās problēmas pārvēst par kaut ko, kas nevis mūs šķir, bet kā reize, kas mūs vieno. Un tieši tā ir tā galvenā ideja. Proti, ka visu to, kas mums ir svarīgs, mēs mēģinam nevis paši nest un paši par to visu tur rūpēties un uzskatīt, ka viss no mums ir atkarīgs, bet mēs to nesam Dievu priekšā. Jo mēs, jūs saprotat, ik viena lieta, par ko mēs ar Dievu nerunājam, bet kas mums ir svarīga, stāv starp mums un viņu. Vai ne? Nu tā.
Kaut kādā ziņā tas ir tāpat tās, kā, teiksim, jums būtu attiecības tuvus, ja, un jūs kaut ko tur fundamentāli slēptu viņās. Ja, tas tomēr nav līdz galam labi, jo tas tajās attiecībās traucē. Un tieši tāpat tas ir arī attiecībās ar Dievu. Tā kā, bet no aizlūkšanai, protams, kristīgā izpratnē ir daudz visādi līmeņu un aspekti. Ja, viens no tiem ir, protams, mēs nodibinam arī saiti ar tiem visiem cilvēkiem, kas mums ir svarīgi. Un attiecīgi vēlreiz atkārtošu, ka Bībeles izpratnē tā ir arī pilnīga patiesība. Cilvēks nav izolēta sala. Un tas nozīmē, ka gan mūsu grēki, diemžēl, skar citus. Gan arī, dzen, mūsu, nu, nedrīkst tā labi, tas nav labi teikt, mūsu svētums, bet, nu, apmēram tas, vai ne, respektīvi, ka mūsu garīgā izaugsme viņi izstaro arī uz visiem pārējiem. Tā kā aizlūkšana darbojas pēc ļoti līdzīgas īstenībā schēmas. Jā, droši. Jā, nu redz, nu mēs tagad nākam pie šīs te tēmas. Tāpēc, ka tas oriģinālais vārds eleison, vai tas, ko krievu valodā, teiksim, pareizticīgo baznīca saka pamiloj, nu viņš var tikt interpretēts šajā skaudrajā veidā, kas ir tas arī klasiskais tilkojums priekš latviešu valodas, proti esi man grēciniekam žēlīgs. Tur ir divas tādas piezemējošas interpretācijas iekšā. Pirmā lieta, ka grēcinieks, tas ir kaut kāds tāds permanents status. Un jūs saprotat, tā, ka tu esi grēcinieks, tad tas nozīmē, ka tas ir kaut kas, nu kā lai pasaka, tas ir kaut kas, kas tevi raksturo pēc būtības. Un otrs ir, ka apžēlo mani, tas vismaz man apžēlojies par mani vai tamlīdzīgi, tas manās ausīs skan kā nu, novērs savas dusmas, apmēram tā. To varētu sacīt. Nu, neesi dusmīgs uz mani. Tas ir, ko es lūdzu. Ja? Bet šīs lūkšanas pamatideja ir mazliet cita. Proti tas eleison, ko mēs lūdzam, apžēlošanās, ja? Nu, varētu teikt apžēlošanās vai pažēlošana, kā es viņu interpretēju, tas ir lūgums pēc tā, lai mēs sajustu Dieva mīlestību. Jo tā žēlošana, kristīgajā izpratnē vai žēlastība kristīgajā izpratnē ir mīlestība darbībā. Tā ir tā starpība. Mēs varam runāt par Dieva mīlestību, nu, teiksim, tādās vispārējās kategorijās, bet tad, kad mēs sajūtam viņa mīlestību, mēs sakam, mēs esam piedzīvojuši žēlastību. Mēs esam piedzīvojuši mirkli, kurā šī viņa labvēlība pret mums, labums, dāsnums pret mums ir izpaudies un ir kļuvis taustām sajūtams, piedzīvojams. Vai ne? Un tāpēc es atļautos sacīt, ka varbūt labāks ir šis te vārds, tāpēc, ka, nu, pēc tā mēs tūlīt arī nāksim, viņš palīdz mums šajā lūkšanā saprast, ka mēs nelūdzamies bargo tiesnesi par to, lai, nu, viņš kaut kā nebūtu mūs tur mazlietiņ apžēlo, bet mēs vairāk vai mazāk ar šo lūkšanu vēršamies pie kāda, kura mīlestība mums ir vajadzīga, kura mums tiek dota, bet kuru mēs nepamanam. Un to es vēlreiz gribētu pasvītrot, mēs esam runājuši to dažos meditācijas arī vakaros. Ļoti bieži nav nemaz tā, ka cilvēks varētu godīgi sacīt, es nekad savā dzīvē mīlestību neesmu sajūtis un piedzīvojis. Drīzāk stāsts ir par kaut ko citu, tā mīlestība ir bijusi, bet kaut kādu iemeslu dēļ mēs viņu neredzam, tādā ziņā neredzam, ka mēs to tā kā palaižam garām, jo mēs esam tik fokusēti uz kaut kādām savām lietām. Un mums liekas, nu, ja tas cilvēks man darītu tā, nu, tad tā būtu mīlestība. Ka tur kāds cits blakus man stāv un to vien dar, kā, ja tā drīkst sacīt, man mīlestība izrāda, to es nemaz nepamanu. Un lūk, te ir tā problēma, ka mēs to dievišķo mīlestību nevis izlūdzamies no tā, ka Dievs saka, nu labi. Ja? Bet ka mēs vienkārši lūdzam, lai tā mūsu dvēseli nepārtraukti tiktu atsvaidzināta un atjaunināta ar šo Dievu klātbū. Varētu pat teikt žēlo mani. Jā, permanentums arī tas saka labs. Ja tiem tulkojumiem ir tā, vai ne? Protams, ir jāatrod arī katram, teiksim, ja grib to lūkšanu lietot, ir jāatrod kaut kāds savs formāts. Bet pie tā mēs vēl tūlītās atnāksim. Atpakaļ es tikai vēlreiz tad gribētu šajā laikā, kas mums vēl ir atlicis, un mēģināsim vēl pēc tam arī kādu brītiņu veltīt jautājumiem. Es tātad gribu atgriezties pie tā, ko es jau ieskicēju, ka tātad senajā kristīgajā
askēzē un tuksneša tēva mācībā, cilvēku apdraud divas garīgās lamatas. Viena lamata vai viens grāvis ir totāls materiālisms, kur mēs par garīgām lietām vispār nedomājam, kur mēs iegrimstam kaut kādā ikdienas skrējienā, rutīnā, visā tajā, cilvēciskajā darbībā, ko viņi kādreiz sauc par pasauli. Ja? Tātad, respektīvi, visu to dzīvi, ko mēs ikdienā dzīvojam. Un rezultāts ir tāds, ka mēs par Dievu vispār nedomājam, aizmirstam, vai arī mēs par viņu atceramies tikai tad, ka kaut kas tajā dzīvē mums galīgi nav kārtībā. Un tad mēs pēkšņi tā pārsteigumā pajautājam sev, kāpēc tad Dievs to nenovērsa, ja? Kur tad viņš skatījās līdzi, ja? Labi, es esmu daudz muļķības darījis, bet viņš tad tomēr varēja vai ne, paskatīties līdzi un tam līdzīgi. Respektīvi, mēs par viņu vienkārši aizmirstam. Bet ir otrs grāvis. Un tas otrs grāvis ir, no kā viņi visu laiku mūs brīdina. Tās ir visāda veida falšas garīguma formas, neīstas, iedomātas, šķietamas, pārspīlētas un visādā citādā ziņā atkal, man teikt, jāsaka, atrautas no realitātes, kur cilvēkiem ļoti, ļoti patīk aizstāt reālu garīgu izaugsmi, reālu personības briedumu, reālas taustāmas pārmaiņas pat savā dzīvē un savās attiecībās un sevī, ar visādām iedomātām un šķietamām, iluzorām tātad, attīstībām un tur milzīgiem sasniegumiem, kuri kaut kā mistiskā veidā, ja tādrīkst teikt, neparādās tavā dzīvē, bet ir tikai tavā iekšējā pasaulē. Un tad, kad viņi devās prom no savas ierastās dzīves, lai dzīvotu tuksnesī, tāpēc viņi sauc par tuksnešu tēviem, tā bija tāda, kā jūs varbūt arī zināt, jauniešu kustība, tobrīd tā bija tādi radikāli, parasti gados diezgan jauni cilvēki, kas tur devās. Kā tas šobrīd ir, šobrīd visi dodās tur, nezinu, uz Tibetu vai ne, un domā, ka tur ir viss pasaules labums. Tā viņi, teiksim, devās uz tobrīd ļoti tālajiem Ēģiptes tuksnešiem, par kuriem viņi bija dzirdējuši, ka tur mājo visādi gudrības pārpalikumi no Ēģiptes gudrības un no kristīgās gudrības. Un, protams, pēc daudziem gadiem viņi novecoja, viņi kļuva pat tuksneša tēviem, bet tobrīd viņi bija tā diezgan radikāli jauni cilvēki. Un viņu mērķis bija tātad izvairīties no šiem pasaulīgajiem kārdinājumiem, un to viņi varēja izdarīt samērā vienkārši. Proti vienkārši, zamā ziņā izolējoties, vai ne, atrodot to klusumu, vienatni, viņi varēja no tās pasaules, no tā materiālisma, no tā grāvja tā kā tikt ārā. Bet tad viņi konstatēja, ka tur tajā tuksnesī viņus visvairāk kā reizi apdrauda. Ne tik daudz varbūt tas, ka tagad kur katru brīdi atkritīs atpakaļ pilnīgā neticībā, bet tieši šīs te visas iluzorās fantāzijas, kur es tur sēžu tuksnešu vidū, man liekas, ka es jau pazīstu eņģeļu hierarhijas un es jau tur vāku viņus klasificēt un tas ir tas un tas ir šis. Bet tanī brīdī, kad pie manis atnāk kāds dzīves cilvēks pēc kādu pārtraukumu, ja, un uzdod kādu elementāru jautājumu, tad es tur uzsprākstu pa gaisu. Un pilnīgi skaidrs ir, ka visa tā mana šķietamā eņģeļu pazīšana un garīga attīstība nav bijis nekas īpaši cits, kā liela sevis piemānīšana, liela tāda savas iekšējās pasaules un fantāzijas, piemānīšana ilūzija, kurā es esmu dzīvojis, vai ne? Lūk, un tāpēc nekad nenovērtēsim šo par zemu. Es domāju, šī ir viena ļoti svarīga stīga arī tad, kad mēs meditējam un tad, kad mēs vispārējam savu garīgo dzīvi. Atceraties, ko Jēzus vienmēr sacīja. Patiesu garīgumu tu varēsi pazīt pēc augļiem. Respektīvi, ja jūs gribat zināt, vai jūs esat garīgi tikuši uz priekšu, pajautājiet vienmēr kādam citam. Vai ne? Vēlams kādam tuvam cilvēkam. Un viņš jums ļoti skaidri pateiks, ir, nav, kas ir un kas nav. Ja? Jo, ja jūs jautāsiet sev, labi, viņš arī būtu ieinteresēts tur jūsu sasniegumus noniecināt. Labi, esiet gudri cilvēki. Bet, tomēr, ja mēs paliekam tikai ar sevi, mums ir ļoti liels risks. Un no šī es gribētu arī mūs visus vēlreiz un vēlreiz brīdināt. Kristīgajā izpratnē pasaule, kuru Dievs ir radījis, ir tas materiāls, ja tā drīkst teikt, un tā ir tā realitāte, ar kuru mums ir jādzīvo. Un tikai šajā realitāte iekšā
mēs varam būt vai nu garīgi, vai negarīgi. Un garīgums nenozīmē, ka tu ignorē šo pasauli un dzīvo savās fantāziju pasaulēs. Un ļoti daudzi mūsdienās cilvēki tā to dara. Visdažādākajās formās, redzēdami to, ko neviens cits neredz, ticēdami tam, kam nav nekāda pamata ticēt, un tā tālāk, tā tālāk. Garīgums ir nevis, ka tu noniecini šo pasauli un saki, nu šīs ir pelēks, bet tūrai sienas, tur ir tā īstā pasaule. Bet garīgums ir veids, kā tu eksistē. Garīgums izpaužas tavās attiecībās. Garīgums ir attiecību kvalitātes mērs. Tas ir jautājums par to, cik jēgpilnas un kvalitatīvas beigu beigās ir tavas attiecības. Vai pareizāk sakot, tas ir tas indikātors, pēc kā tu vari pateikt, vai tas garīgais process tevī notiek. Nu, lūk, un tāpēc, kā jau es sacīju, Jēzus lūkšanas tradīcija rodās no šīta fundamentālā jautājuma, kā tad atrastamies šajā tūkstneša vientulībā, kur no vienas puses esmu pasargāts no pasaules impulsiem, un tas tā kā nu, mani sagatavo garīgam procesam, vienlaikus nenodoties kaut kam, kas gadiem ilgi es tur dzīvoju, man liekas, ka es nezinu, ko esmu sasniedzis, bet beigu beigās nekas prātīgs nesanāk. Kā to darīt? Nu, protams, viena atbilde ir, ka tev ir labs garīgais vadītājs, kā jau es teicu, un tas, protams, vienmēr ir bijis ieteicami, bet nu, ko darīt tomēr, ka tev tas nav tik regulāri un tik spēcīgi pieejams? Un tad viņi sacīja, ka tas drošākais veids ir tas, ko mēs šeit saucam par kristīgo meditāciju. Proti, tas drošākais veids, to mēs atrodam aprakstīt pie Jāņa Kasiāna, bet vēl pirms viņa pie dažiem citiem tūkstnešu askētiem, kuri saka, nu, ja tu gribi kaut ko darīt savas pestīšanas labā, tad labākais, ko tu vari iesākt, ir, ka tu vienkārši paņem lūkšo vienu īso lūkšanas frāzi, un to tu lēnām nesteidzoties pie sevis atkārto uz to, koncentrējot visu savu uzmanību. Un tad šie tūkstneša tēvi piebilda kādā brīdī, ka īstenībā pati šī lūkšanas prakse tev arī ļoti daudz ko iemācīs un atklās, sēdi savā cellē un celle tev visu iemācīs vēlāk. Cita mūku kustības pārstāvi teica un aprakstīja to lietu, bet viņi sacīja, paliec pie šī lūkšanas vārda, paliec pie šī īsā teksta. Un no turienes šī tradīcija, kuru mēs vēlreiz sacīšu, šodien saucam par kristīgo meditāciju, pateicoties Džonam Meinam, kurš saskārās ar garīgumu austrumos, kur viņam tika ieteikts lūgt caur īsu frāzi, un tad viņš ilgu laiku to nedarīja, kā jūs zināt, būdams katoļu mūks, jo viņa garīgie tēvi viņam tā kā aizliedz to lietu, līdz brīdim, kamēr viņš pats ar lielu pārsteigumu atklāja, ka lūk īstenībā jau 3. 4. Gadsimta tekstos, kristīgajos tekstos mēs to varam atklāt. Un vēl vairāk mēs to varam atklāt arī Bībeles tekstos, kur, piemēram, ir ļoti interesantā veidā sacīts, ka tad, kad Jēzus piedzīvo savas dzīves pašu dramatiskāko brīdi, un tas ir, tā ir nakts pirms viņa aresta, kur, kā jūs zināt, viņš dārzā tur ir tādā lielā, varētu teikt, garīgā agonijā, kur viņš ir nobijies no tā, kas stāv priekšā, un tur svīst sviedrus, kas ir sajaukušies ar asinīm un tā tālāk, kas rāda to intensitāti, tā pārdzīvojuma intensitāti, tad mēs lasām, ka viņš tur sacīja tēvs, ja tas ir iespējams, lai šis biķeris iet man secen, bet ne mans, bet tavs prāts, lai notiek. Pa to laiku viņa mācekļi ir aizmiguši, jo zina to stāstu, vai ne? Tad viņš pieiet, viņus modina, viņš saka, kāpēc jūs guļat, paliekat ar mani nomodā, lūdziet par mani. Un tad mēs lasām, viņš aiziet atpakaļ un lūdz ar tiem pašiem vārniem. Tas ir tieši bibliskais teksts ar tiem pašiem vārdiem. Un tā viņš tur trīs reizes ar tiem pašiem vārdiem lūdzu. Tā ļoti interesanta, tāds ļoti interesants atgādinājums, ka tā nav kaut kāda, zin, tur cilvēka izdomāta metoda, ka tas ir kaut kas ļoti dabisks, draugi. Tas ir tāpatās, kā, piemēram, ja jūs esat ļoti emocionāli aizgrābti par kaut ko, jūs tāpatās atkārtosiet kaut kādu lietu, paldies, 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 vai tam līdzīgi. Tas būs ļoti dabiski, ka jūsu dvēsele sapakos savu pārdzīvojumu pietiekami īsās kompaktās formās. Un tikai tad, kad jūs esat tādi jau samērā relaksēti, nu, tad jūs varat sacerēt garu sacerējumu un tā tālāk. Bet tajos kritiskajos brīžos, ja, jūs sakat īsas konkrētas lūkšanas. To jūs varat aiziet uz pareizticīgo baznīcu, jūs varat aiziet uz jebkuru citu baznīcu. Kungs apžēlojies, piemēram, ir viena frāze, kas tiek atkārtot atkal un atkal. Ja?
Bet lūk, šie tūkstneša tēvi tātad sacīja, ka tas veids, kā mēs varam savu garīgumu balansēt, ir, ka mēs lietojam šo vienu īso lūkšanu. Un viņi sacīja, ka tas ieteicamais veids, tātad ir vēlreiz sacījuši šī te formula. Tā pilnā formula, ko es jums devu, viņa ir mazliet vēlāk tapusi. Tas, par ko runā šie paši pirmie tūkstneša askēti, ir viņi nesauc vispār vārdā, ko tur vajadzētu konkrēti lūgt. Vai arī viņi saka piesauc vārdu Jēzus. No kā starp citu, atkal es atvainojos, ir radusies kristīgajā tradīcijā tāda kaut kāda tāda ļoti jocīga, mistiska, maģiska, es pat teiktu, attieksme pret Jēzus vārdu. Nu, ka, piemēram, visas lūkšanas jābeidz Jēzus vārdā. Nu, tur ir arī, vai ne, evaņģēlijos rakstīts, ka Jēzus saka, lūdziet manā vārdā, vai ne? Un tad mēs tā domājam, nu, tad tas nozīmē, ka tad, kad tu pasaki kaut ko, lai Dievs to dzirdētu, tad tev tur jāuzliek adresāts virsū, un tas adresāts ir, ka tu pasaki Jēzus vārdā, āmen. Un tad Dievs saka, aha, tagad es to saņēmu, ja? Bet, Jēzus vārds nav maģija, bet Jēzus vārds ir šis enkurs, kas tiem senajiem kristiešiem palīdzēja to lūkšanu balansēt. Tātad, lūkšanas laikā es mēģinu nenodoties fantāzijām, bet vienlaikus es nepārvēršu savu lūkšanu gluži par mehānisku darbību. Un šo es gribētu jums tomēr likt pie sirds. Es domāju, ka nepietiekami daudz mēs kristīgās meditācijas kontekstā par šo lietu runājam. Cik viegli ir mehanizēt, tehniskot arī kristīgu lūkšanu, pat arī Jēzus vārda piesaukšanu vai atkārtošanu. Un tad jau mēs strādājam pavisam savādāk, tad jau mēs tiešām lietojam šo vārdu, lai kaut kā mazlietiņ notrulinātu savu uztveri, Jūs zināt, vai ne, ka tu tā pārāk visu laiku vienu to pašu atkārto, tad tas kaut kādā ziņā tev mazliet notrulina. Un tad nu, mēs to trulumu uzskatām, ka tas ir Dieva miers vai kaut kas tamlīdzīgs. Kas, protams, ir pilnīgs muļķības. Kas man patīk pie šīs Jēzus lūkšanas tradīcijas un nejauciet to gluži kopā, tādā nozīmē, ka, piemēram, ja jūs, jā, ko es aizmirsu pateikt faktiski, Ja jūs meditējat un jums labi iet tas, ka jūs lietojat maranata vai jums ir kaut kāds jūsu vārds, es nesaku, jums tagad vajag meditācijas laikā mainīt jūsu vārdu. Nē, nē, nē. Bet es tad drīzāk domāju, ka varbūt jūs varat starp laikos tad, kaut kādos citos brīžos, kad jums ir noskaņums, ka jūs gribētu, tiksim, lūgt Dievu, ka tad jūs atceraties to, ko es jums stāstu, ja, ka ir šī iespēja to darīt tādā ļoti kompaktā tātad lūkšanas formulas veidā. Bet tātad atgriežoties pie šīs lūkšanas, Jēzus vārds nav maģisks, bet viņš asociējās ar šo dzīvo savienošanos, ar dzīvo realitāti, nevis mehāniski, bet no sirds. Mēs mācamies pievērst savu uzmanību Dieva klātbūtnē. Draugi, aiz tā nevar aiziet nekur. Respektīvi, jūs nekā nevarat apiet šo faktu, ka vai nu jūs no sirds gribat būt ar Dievu kopā, vai arī nē. Jūs saprotat ideju, nekādi tur skaitām pantiņi, nekas, teiksim, mehānisks, nenodrošina šo vēlēšanos būt ar Dievu kopā. Un kas man patīk pie šīs Jēzus lūkšanas ir, ka viņa iedarbina mūsu emocionālo pusi. Viņa tā kā vairāk vai mazāk pateicoties tam konkrētajam vārdam Jēzus, tam, kas mums kaut ko nozīmē. Viņa ļauj mums sajust un piedzīvot, ka lūkšana ir tiešām komunikācija ar Dievu. Komunikācija ir kaut ko, kas ir nosacīta vairāk nekā mēs, vai kuru mēs vēl tikai iepazīstam, kurš vēl tikai nāk pie mums. Kungs Jēzu, Dieva dēls. Šī frāze pasaka mums svarīgākās atziņas par Jēzu. Pirmkārt, kungs, Kyrios, kas visā Bībeles izpratnē ir ne tikai tāda cildinoša uzrunas forma, bet kas mums tā kā atgādina, ka Kristus ir tā prizma, caur kuru mēs skatāmies uz visām lietām. Un es to nebeigšu pasvītrot, ka tas bija viņš, kurš mācīja un iemācīja mums un māca mums skatīties uz šo realitāti kā uz Dievu valstības caurausti un piepildīt.
Tātad tas, ka es saku, kungs Jēzu, jums vienmēr jāatcerās, ka tas nozīmē, ka es nolieku viņu centrā. Es skatos uz realitāti kaut kādā ziņā un gribu skatīties uz realitāti tā, kā viņš man to mācīja darīt. Un kā viņš man mācīja darīt? Viņš man mācīja darīt, un tas izpaužās tajos divos nākamajos vārdos, Dieva dēls. Viņš man mācīja skatīties uz realitāti kā uz tādu, ko piepilda mīloša, klātbūtne. Un šo mīlošo klātbūtni, kas caurauž visu, kas ir, Jēzus sauc par tēvu. Tikai tas, kurš Dievu sauc par tēvu, var būt Dieva bērns. Un tāpēc šis Dieva dēls ir atkal tāds ļoti svarīgs atgādinājums, ka es vēršos pie Kristus un es lūdzu no viņa, nākamajā teikuma daļā, es lūdzu no viņa, lai viņš, būdams šis te mans augstākais piemērs un modelis, lai viņš man palīdz arī dzen šo pasauli un šo mirkli, kurā es šobrīd esmu, uztvert kā Dieva bērnam. Uztvert, ka tas ir mirklis, kurā tēvs ir klāt, kurā tēva mīlestība pārsteidzošo kārtā turpina pie manas darboties. Tātad šie pirmie divi vai šie pirmie daži vārdi ir kā tāda, nu, kā tāds svaigs malks attiecībā par to, kas ir Dievs, kas ir Jēzus, stāsts par viņa klātbūtni. Es atceros, ka viņš ir klāt. Viņš ir šeit. Un tad tā otra daļa ir, mēs jau praktiski dēļ jūs jautājumu mazliet viņai pieskārāmies. Pažēlo mani grēcīgo, pamilojumjā Grešnava, saka krieviskais tulkojums. Un tas Grešnava ir tieši grēcīgo, nevis grešņiks tas ir, bet grešnīs cilvēks. Un te mums vienmēr jāatcerās, draugi, varbūt tas mums ir svešāds vārds. Un es zinu, ka daudziem cilvēkiem vārds grēks asociējās tiešām ar kaut ko nepārāk patīkamu un tādu nosodījumu lielu. Bet kas ir grēks? Grēks šajā gadījumā, draugi, vienkārši nozīmē to, ka es vēl neesmu sasniedzis to mērķi, kam es esmu radīts. Esam par to runājuši, es tikai vēlreiz pasvītrošu. Vārds hamartija, ko mēs tulkojam kā grēks, tiešā tulkojumā nozīmē netrāpīt mērķi. Tas ir, pareizāk sakot, nevis netrāpīt mērķi, bet hamartija ir garām aizmests metiens. Runa bija par to, ka, piemēram, tur, teiksim, spēlēs vai kur armijas, teiksim, treniņos, tu ņem šķēpu, noliec pietiekami tālu mērķi un tu ar šo šķēpu met tajā mērķi iekšā. Un ticat man, gandrīz nekad tu neaizmet viņam pāri. Ja tu netrāpi mērķi, tad tas parasti tāpēc, ka tevi pa švaku spēks rokā un tu nemāki mest, un rezultātā tu neaizmet viņu līdz tam mērķim, kurā tu gribēji viņu trāpīt. Un tagad paklausieties mani. Grēciniekam būt nozīmē būt cilvēkam, kas dzīvoju mazāku dzīvi, nekā es varētu dzīvot. Grēciniekam būt, tas nozīmē, ka es vēl ar vien neesmu trāpījis smērķī. Es dzīvoju zem tā līmeņa, kas īstenībā man būtu paredzēts. Es netrāpu savas dzīves standartā. Es neaizsniedzos līdz savas dzīves standartam. Un es jūs ļoti lūdzu vienmēr to atcerēties, ka tad, kad Dievs nosoda grēku, viņš nenosoda tik daudz konkrētas darbības. Jā, protams, arī pret tām viņš iebilst, bet, nu, teiksim, ja mēs Bībeles valodā runājam, ja? Bet viņš iebilst tieši pret to, ka mēs sašaurinamies, mēs dzīvojam daudz šaurākas un plānākas un zemākas dzīves, nekā mēs varētu darīt. Un tieši tāpēc mēs arī viens otram daram pāri. Mēs mēģinam kaut kā, nu, viens otram atņemt kaut ko, jo mums pašiem trūkst, mēs paši nejūtamies apmierināt ar savu dzīvi. Un rezultāts ir tāds, ka mēs viens otru mocam. Jā, viena definīcija, ka grēks ir pārkāpums pret Dieva likumiem. Bet paklausieties, kāpēc ir Dieva likumi doti? Tāpēc, ka šie likumi apraksta daudz maz normālu cilvēka dzīvi. Un ja tu šiem likumiem kāp pāri, tas ir gandrīz 100 punktu tāpēc, ka tu nejūties labi. Un tu mēģini to labumu dabūt caur to, ka tu aizliek tos kaut kādos īpatnējos veidos vēlies sevi iepriecināt un to labumu dabūt. Tāpēc tas mans piedāvājums bija pažēlo mani grēcīgo. Tas atgādina man nevis to, ka runa tagad ir par permanentu stāvokli, kur es esmu zem līmeņa un tāds esmu un palieku un punkts,
Bet stāsti par to, ka es saku, Kungs Jēzu, Dieva dēls, tu, kas esi nācis mums rādīt un ļaut piedzīvot Dieva valstības klātbūtni. Pažēlo man, žēlo man, dod man šo iespēju arī šajā brīdī šo valstību un Dieva klātbūtni piedzīvot. Dod man šo iespēju šajā brīdī to savu izsalkumu remdēt. Protams, ka ir dažādi cilvēki, dažādi to skaidrojuši, bet šis ir tāds pavisam īss veids, kā es no savas puses to redzu, kā tātad lūkšana, kas darbojas kā tāda ielpa un izelpa. Mēs atceramies, kas ir Jēzus, ko viņš mums ir sacījis, un mēs atceramies, kas esam mēs. Mēs esam cilvēki, kuriem ir milzīgs potenciāls, bet mēs to nespējam realizēt. Un mēs šīs divas lietas sev nepārtraukt atgādinam un savā starpā viņu sasaistam, jo tas, ka Dievs ir nācis pie mums un ka viņš ir klāt, ir arī vienīgais veids, kā mēs varam to savu iekšējo potenciālu īstenot un realizēt. Tātad nepieiet šai lūkšanai pārāk viegli. Viņa pirmajā brīdī izklausās varbūt tāda bišķītiņa, nu, es pat nezinu, kā lai viņu nosauc, nu, tāda ļoti vienkārša lūkšana. Bet viņi īstenībā ir apveltīti ar ļoti interesantiem dziļiem filozofiskiem līmeņiem un tiksim, pakāpēm. Un tas, ko, ko šie teikt tūkstneši tēvi mums sacīja un mācīja, ir, ka ja mēs vēlamies šo savu iekšējo garīgo ceļu veikt, mums ir vajadzīgi šie divi spārni, par ko mēs arī runājam, tātad ticība un lūkšana, ticība kā kaut kāda jauna izpratne par pasauli, lūkšana kā tā, kas mums palīdz šajā izpratnē iesakņoties un dzīvot. Un ja šīs divas lietas mums ir, tad mēs varam darboties. Un vēlreiz, ja viņiem jautāja, ko man darīt tad, ja man nav nekā, tad viņi teica, lūk, ņem šo vienu lūkšanu. To lūdzot, par to domājot neizbēgami, to atceroties rītā un vakarā, pati lūkšana tev iemācīs arī svarīgākās ticības lietas un arī vienlaikus atgādinās to, ikreiz, kad tu viņu lūdzi. Tāda reklāma šī viss ir 40 minūšu garumā, ka vienkārši pamēģiniet, draugi. Es nesaku, ka tas visiem dara, nopietni. Es arī nesaku, ka tas var aizstāt tagad visu citu. Un es pat nesaku, ka jums tieši meditācijas, vēlreiz teikšu, meditācijas laikā tagad ir jāmaina šī frāze. Tas var justies tā kaut kā ne tā pārāk. Bet es jums iesaku to pamēģināt. Tāpēc, ka tas ir kaut kas atkal ar pilnīgi citu garšu. Metode tā pati, bet tas, ka šie vārdi ir runājoši un piepildīti ar senu gudrību, bieži vien mums palīdz, kā jau teicu, sasildīt mūsu sirdi. Jo es nezinu, kā tas ir jums, es ceru, ka jums tas tā nav, bet es jūtu pie ļoti daudziem cilvēkiem šo kā tādu nelielu problēmu mūsdienās. Mēs esam šausmīgi, loģiski un racionāli arī savā garīgajā dzīvē. Mēs mēģinām pat garīgajos jautājumos pieiet lietām kā tādam algoritmam. Mums ir jādara tas, vai jāzina tas. Un mūsu sirds netiek tam līdzi. Bet tā ir slikta lieta, jo Dieva valstība nav tikai apziņa. Dieva valstība ietver visu, kas mēs esam. Arī tai skaitā mūsu emocijas. Vai ne? Un ja es pieņemu, ka te dažiem, cik es saprotu, varētu būt kaut kāda pretestība pret to, es varu jums tikai vienu mazu uzmanību vērst. Ja? Ja mēs pārāk jūtam kaut kādu dīvainu pretestību pret ideju, ka es varētu tā lūgt šādā veidā, iespējams, ka tas ir ne tikai tāpēc, ka es esmu tur ļoti gudrs un teoloģiski izglītos cilvēks, bet iespējams, tas ir tāpēc, ka manī kā reiz ir zināma pretestība, pret to, ka es tagad iesaistu kaut kādus tādus savus esības līmeņus, ko es neesmu gatavs iesaistīt. Un, kas ir varbūt vēl svarīgāk, man ir pretestība pret to, ka šādā veidā lūdzoties, es neizbēgami būšu spiests atzīt, ka daudzas no savām emocijām līdz šim es esmu vienkārši apspiedis. Es par to esmu teicis kaut kad iepriekš un vēlreiz saku. Meditācijas un viens no galvenajiem riskiem ir tas, ka viņi kļūst par apspiešanas metodu. Es sēžu un es apspiežu savu emocijas. Jūs zināt, ka formāli tas ir galīgi nepareizi. Formāli tiek sacīts, ja tev tur nāk kāda sajūta, tad tu to
pieņem un palaid, vai ne, un tā tālāk, ka kur te mēs mākam palaist, kur te mēs mākam pieliet, pieņemt. Manī kaut kāda emocija rodas. Maranata. Un es eju uz priekšu. Jūs saprotat ideju, ja? Jūs atvainojat, ka es ironizēju, bet es vienkārši mēģinu izcelt problemātiku. Nē, tā var nonākt pie lielām problēmām, draugi. Tā var tā sameditēties, ka pēc tam slikti paliek. Tādā nopietni, tādā lielākā līmenī, ja, ka tu tā ir miers, un pēkšņi pa citiem galiem sāk nākt dūma laukā. Jo tu vienkārši esi uzkrājis milzīgu spiedienu, un tev ir bijusi vienkārši tāda virsbūvīta virsū. Ai, cik tas ir? Tāpēc es saku, tas falšais garīgums ir daudz nopietnāk lieta, nekā mēs domājam. Lūk, iesaistam savu sirdi. Iesaistam savu sirdi ar to, ka mēs kādreiz pamēģinām, varbūt adventā, varbūt tikai tieši šīs dažas dienas, līdz Ziemassvētkiem, mēs pamēģinām arī šo interesanto viņu izstrādāto un ieteikto metodi. Tas nenozīmē, ka Jēzus lūkšanas laikā mums vajadzētu sevi kaut kā uzkurināt, speciāli sildīt sevi, lai gan bieži vien cilvēku runā par lūkšanas siltumu, kas rodās un tam līdzīgi. Nē. Atceraties to, kas jums ir stāstīts par meditāciju. Mēs nešūpinām sevi. Bet tas mērķis, jūs saprotat ideju, ir, ka es negribu netrāpīt mērķī. Un saprotat, ja man ir jāsaka par Jēzu, piemēram, ja jūs esat lasījuši taču vai ne evaņģēlijos, viņš nav azbesta bluķis. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Tas ceļš, ko viņš piedāvā, ir maķenīts savādāks. Tas nav šis vienkārši pīlei ūdens garīgums, kur viss man vairs neskar. Tas ir garīgums, kas ir dzīvs. Un jā, to noķert, to paturēt, manuprāt, ir ļoti svarīgi. Kā šo lūkšanu var praktizēt, vēl tikai dažas norādes. Tad pirmā lieta ir, ka mēs to daram nesteidzoties. Jūs atradīsiet tik pa brīdim kaut kādas dīvainas grāmatiņas, kur par Jēzus lūkšanu tiek runāts, un tur tiek slavēts, cik tūkstošreiz dienā, tur kāds kaut ko ir pateicis, vai stundā, vai ne, ātrāk, reka mums lūkšana krellas, un tad mēs ātri viņām ejam cauri. Mīļie draugi, pirmkārt, lūkšanu krellas var izmantot divos veidos. Gan kā tādu garīgo punktu skaitīšanas metodu, vai ne, ka cik reizes es izgāju cauri un tad ir cauri mums. Bet viņu var skaitīt arī pretēji, draugi. Īstenībā lūkšana krelles sākotnējais mērķis, es jūs pārsteigšu līdz atkal līdz kaulam, ir pilnīgi pretējis. Proti, kā reizi sabremzēt mūs. Jo tā doma ir tāda, ka tev nav iespējams, varbūt, teiksim, ļoti daudz visu kaut ko darīt visu dienas garumā. Tad tu saki, nu, man ir kaut kāds limitēts laiks, man ir kaut kāds limitēta iespēja. Un tad, ko es daru? Es tās savas lūkšanas, to savu mirkli es izmantoju maksimāli vērīgi, maksimāli uzmanīgi. Jums, tā kā jūs skaitat lūkšanu ar lūkšanu krelēm, ja kāds to gadījumā dara, es nezinu, protams, vai jūs to darat, jums vajadzētu būt žēl par katru lodīti, kas paiet. Jūs saprotat ideju, jo, ka, saprot, nu, vēl tikai trīs reizes es to varēšu pateikt. Nevis ātrāk, gatavs, jā. Nē, tas ir, mēģiniet uzstāt, varbūt pilnīgi otrādi to lietu. Mans ieteikums jums ir tāds, ka, piemēram, Jēzus lūkšanai ļoti labs ātrums ir, ka jūs to darat tikai uz izelpu. Jūs to neizrunājat, bet jūs to sakat pie sevis iekšā, tā it kā jūs to teiktu skaļi, un skaļi jūs nekad vielpu nesakat neko. Jūs sakat uz izelpu. Un tad, kad jūs sakat uz izelpu, tad ir tur dabiski iestājas pauze, kamēr jūs ievelkat elpu iekšā. Un tu nevarēji noelpot 2000 reizes minūtē. Ja? Pamēģināt to. Starp citu, te gan es gribētu teikt, ka pat, ja jūs lietojat citu lūkšanas vārdu, to pašu Maranata vai kaut kā tam līdzīgi, padomājiet par to. Arī tur ātrums galīgi nav mērķis. Un elpa, jūs esat dzirdējuši, ka vajag saskaņot to ar elpu, vai ne? Ir tikai, lai jūs bremzētu. Tur nav nekā maģiska. Tur tajā, nu, tādā ziņā, ka tajā elpošanā, nu, tā no tur. Nē.
lai jūs bremzētu. Uz ieelpas divas frāzes, uz izelpas divas frāzes. Uz ieelpu pilns vārds, uz izelpu pilns vārds. Amācītā nevar uz ieelpu 10, uz izelpu 10. Nu, okei. Nu, varbūt ir kāds var 20, ja? Nu, nē, nu, jūs varat, tas viss, lai mūs nobremzētu. Jo kas ir mērķis? Mērķis ir šī uzmanība. Nevis notrulināt uzmanību, bet pievērst uzmanību. Piemērst uzmanību šim lūkšanas vārdam un pievērst uzmanību tam brīdim, tai lūkšanai pašai, kurā mēs esam. Kāpēc es saku, ka arī to labi pamēģināt adventa laikā? Tāpēc, ka man liekas, advents pats par sevi runā par šo noslēpumainības un brīnuma aspektu mūsu dzīvē. Atkal, ja jūs palasat visus adventa laika tekstus, viņi ir pilni ar šo te prieku un tādām ilgām un gaidām uz to, ka Dievs neparastos veidos šeit, jā, te mūsu parastajā dzīvē, bet neparastos veidos un brīžos mums atklājas, un mēs pēkšņi viņu ieraugam. Sildiet savas sirdis. Nopietni. Savukārt, ja jums ir tas, ka jūsu emocijas jau sit pārāk augstu vilni, es būtu pirmais, kas jums teiktu, samaziniet vēl vairāk tos lūkšanas vārdus, pāriet uz kaut ko vienkāršāku. Tas jums palīdzēs atkal atrasties uz zemes. Nevis zem zemes, nevis virs zemes, bet uz zemes. Nevis iegrimt pasaulē, nevis bēgt no pasaules, bet dzīvot pasaulē. Dzīvot, īstenojot mīlestību. Ne? Un tas ir ļoti sarežģīts un ļoti reizē skaists un svarīgs uzdevums. Vēl ko gribu sacīt gan pie Jēzus lūkšanas, gan pie jebkura cita meditācijas vārda un formulas, ir tā, ka mēs it sevišķi, nu, es ceru, ka jūs esat lielākā tiesa, es domāju, šeit tie, kas esat jau meditējuši un varbūt jau ilgu laiku to darat, man it kā tas nav jums jāstāsta, bet meditācija ir psihei nogurdinoša lieta. Un, piemēram, ja jūs gribat to pašu Jēzus lūkšanu sākt praktizēt, nevēlaties pieminēt tās krēles un to sabremzēšanu, nedariet tā, kā cilvēki dara. Viņi tēlo no sevis kamieļus. Es gan nezinu, vai kamieļiem tā ir, bet mēdz runāt, ka viņi tur sadzerās, un tad viņi var ilgu laiku iet pār tuksnes, viņu nevajag dzert, vai ne? Mēs kaut kā mazliet līdzīgi daram ar savu garīgo dzīvi, vai ne? O, mums ir jauna metoda. Nu, tad no rīta līdz vakaram, ja, pirmās divas dienas mēlestība, ja, es tagad esmu kaut ko tagad praktizējis, vai ne? Protams, es izsmeļu sevi, iekrītu kaut kādā bedrē pamatīgā, viļos visā sistēmā un tā tālāk, kas tā vispār bija pa lietu, un tad drošības labāk kādu pusgadu vai gadu es vispār gandrīz neko nedaru, ja? Atkal tā gudrība ir sadalīta to sīkākās daļiņās. Un mēģināt to darīt labāk, kā jau teicu, retāk un īsāku brīdi, bet no sirds. Sākam pamazām. Sākam ar pāris reizēm, kad mēs to pasakam. Dodiet sev klusumu. Arī meditācijas laikā dodiet sev arī klusumu. Atceraties, jūs drīkstat to vārdu arī kādu brīdi neteikt. Jums nevajadzētu citus vārdus sākt teikt, jums nevajadzētu sākt klaiņot domās, bet ja jūs gribat klusēt, meditācija jums neaizliedz klusēt. Tas, ko viņa aizliedz, ir, ka mēs vienkārši nododamies kaut kādām spontānām lietām, kas mūs ved prom no šī mirkļa, no šīs realitātes. Mēs pasakam dažus teikumus un, ko advents atkal mums ļoti skaisti māca kontemplācijas kontekstā, mēs uzticāmies, ka mēs esam tikuši sadzirdēti. Un ka mēs tiekam sadzirdēt. Es nevaru iedomāties, kā var cilvēks meditēt un lūgt, vienlaikus kaut kur fonā neticot. Es nezinu, doma ir tāda priekšstats tēls vai kaut kas tāds. Es patīvi ticība. Vai tā ir doma, vai tas ir tēls, vai tas ir priekšstats, ja tas ir tavs sirds stāvoklis. Es nezinu. Bet man liekas, ka tad, kad tu meditē, tev vienlaikus ir jābūt pilnīgai skaidrībai, ka tu mēģini būt pie sevis, tu mēģini būt šajā mirklī. Bet arī tas, kuru tu uzrunā, un tas, kura vārdu tu piesauc, vai kuram pretī tu tiecies, viņš tevi dzird, ja tā drīkst.
Un šī paļāvība, šī uzticēšanās, ka nevis no manas darbošanās, tā skaitā meditatīvās darbošanās, viss ir atkarīgs, bet tieši no viņa labvēlības pret mani, ir tas, kas vismaz man iedod šo iekšējo mieru. Es nezinu, kā tas ir jums, bet tas man iedod šo iekšējo mieru. Es saprotu, man te nav jāpierāda nekas arī tai skaitā caur meditēšanu, arī tai skaitā caur lūkšanas skaitīšanu. Ir kāds, kas mani saprot un dzird labāk par mani pašu. Vai atcerieties, tas kāds ir tas, kas ir. Un visur tur, kur jūs esat, ir arī viņš. Vai ne? Mēs visu laiku esam viņa klātbūtnē un viņa tūmā. Mīļie draugi, tas, protams, nav nekāds tagad ātrais ceļš uz lielajiem sasniegumiem. Es negribu radīt arī tādu iespaidu, ka nomainot formulu, tagad viss būs kārtībā ar jums, un turpmāk jūs vairs bēdas nepazīsiet. Bet man pašam tas ir svarīgi, un es gribēju to jums šajā adventā atgādināt un likt pie sirds kā tādu ikdienas praksi. Jo meditācija ir, protams, viens posms manā dienā vai manā nedēļā, bet ir kaut kas, kas var man uzturēt visā brīdī, visu laiku. Un es jums garantēju, ka, ja jūs ik pa brīdim sev atgādināsiet, atcerēsieties, pāris reizes pateiksiet šo lūkšanu. Ļoti ātri pāris dienu laikā viņi ieies jūsu apziņā ļoti dziļi, un jūs varēsiet ik pa brīdim viņu atcerēties, un ik pa brīdim viņai ļauties. Un ticiet man, tās pārējās lietas, kā šie senie tēvi sacīja, viņas jums pašas atnāks un pašas jūs iemācīs, un ļaus to visu piedzīvot. Vai ir kādi jautājumi tik tālu? Jūs atnākat uz meditācijas dienu, ja jums māca kaut ko pilnīgi citu. Jo briesmīgi. Un tomēr. Ir kaut kas, kas saistās ar jūsu praksi, ar to, ko mēs šeit daram, vai kaut ko tam līdzīgi? Jā, ne, tas ir tas moments. Nu, skatāties, es negribu pārvēst tagad jūsu meditācijas brīžus par kaut kādu moku brīdiem, kur jūs tur cīnaties. Nē, tagad man jāsaka šis, jā. Nē, tas nav tas gluži varbūt mērķis, jā. Ja tas vārds nāk atpakaļ, nu, protams, skaidrs, vārdu mainīt, tas it kā ir ļoti riskanti. Bet tad varbūt tas risinājums ir tajā, ka jūs meditācijas laikā varat palikt pie tā vārda. Bet kādā citā brīdī starp laikā, starp to visu, jūs pamēģināt arī šo lietu un skatāt, kādā brīdī varbūt arī tas vārds tur mums ieies tajā visā iekšā. Jā. Optimālais laiks ir, jā, 20-25, maksimums 30 minūtes. Tas iemesls ir ļoti vienkāršs. Proti, ja tas laiks ir ļoti īss, tad pastāv diezgan liels risks, ka mēs tā īsti nemaz nepaspējam savākties, tā kā lielais pitons, vai ne, kamēr viņš atnāk un sarulējas, vai ne, tamēr paiet laiks, jā. Un tieši tāpat arī mēs, tad mums ir tāda šleife ar visām lietām, kur mēs esam vēl aizķērušies pa dienu, un tad, kamēr mēs tur sanākam kopā beigās, tad paiet kāds brītiņš laika. Tā kā, protams, no cita aspekta, arī ļoti īsts meditācijas brītis. Ja vien viņš ir ar pilnu intensi, ha, vai ne? Bet, nu, ja viņš ir ar tādu pilnu intensi un ar absolūtu skaidrību, ko es te daru, bet tas parasti rodās no ilgstoša treniņa, jo tad tu zini, par ko tu runā, vai ne? Un uz ko tu ej, tad tas varbūt arī īsi. 2 minūtes, 3 minūtes, 5 minūtes. Bet tas būs avārijas gadījums. Tas būs, nu, tas, ka vienkārši mēs, eksploatējot iepriekšējo pieredzi, mēs vienkārši ātri savācamies. Savukārt pusstunda ir, nu, diezgan liela galējā robeža, aiz kuras mēs samērā garantēti varam sacīt, ka, ja cilvēks labprāt meditē tā nepārtraukt ilgāk pa 30 minūtēm, gandrīz, nu, nedrīkst tā teikt, bet gandrīz droši, ka tas, ko viņš tur patiesībā dara, ir kaut kas cits, nekā tas, kam vajadzēja būt. Respektīvi, jo mūsu apziņa nevar tajā modrības stāvoklī ļoti ilgi atrasties. Tādā tik skaidrā modrības stāvoklī, kādu paredz pats tieši meditācijas brīdis. Cita lieta ir, ka mēs ikdienā mēģinām būt klātesošāki un modrāki, vai ne? Tur mēs varam mūžīgi kāpināt to lietu, bet pašā tajā meditācijas brīdī tas ir tāds, un tāpēc īstenībā 25 minūtes. Un ko es vēl iesaku, ir, ka
Nu, šeit tas ir varbūt vieglāk, bet arī mājās, nu, jūs jau droši vien to visi esat piešāvušies, bet patiešām ir ļoti ieteicams, teiksim, lūk, meditācijas sākumā vai īsi pirms viņas tu izdomā to laiku, tu viņu nofiksē, un tad, nu, gan vai lūst vai plīst, tu viņu iztur, jo pat daļai viss tie, viss tās fluktācijas, ka pēkšņi gribas pavilkt ilgāk vai pabeigt ātrāk, tas viss ir daļa no tieši tā, ar ko tā kā pozitīvā nozīmē mums būtu jāmēģina tikt galā un jācīnās. Tāpēc meditācijas laiks ideālā gadījumā viņš ir fiksēts, jūsu organisms pierod, un jūs jau, kā saka, bez mazliet paši zinat to laiku. Nu, mazāk ideāls gadījums ir, ka jūs viņu nosakat no reizes uz reizi, bet arī tad jūs nolemjat, tad jūs nolemjat. Un tā jūs praktizējat to, ka meditācija nav atkarīga no pašām sajūtām, kas viņas laikā rodas. Tu nevari, teiksim, sacīt, o, man šodien bija laba meditācija, es jutos brīnišķīgi. Ja ne? O, šodien man bija slikta meditācija, es jutos briesmīgi. Meditācija, ar to nav nekāda sakara. Tu vienkārši vienu dienu labāk jūties, vienu dienu sliktāk jūties. Meditācijā tu to pamani. Meditācijas laikā tu saproti, šodien es esmu saplosīts, vai ne? Un viena no galvenajām mākslām ir tad, kad tu to pamani, saprast, ka arī visā šajā manā saplosītībā par laimi ir tas līmenis, kurš turpina vienkārši būt. Un kur tā mana plosīšanās tur pa virsu kā tādas putas joņo, bet es vienalga esmu tas, kas es esmu. Varbūt vēl kaut kas droši. Meditācija un ko jūs saprotat ar vārdu vizualizācija drošības labada? Pats vārds? Vai kaut kāda tēla? Viss kopā. Ok. Kopumā sakot, tas, nu, lielās līnijās man jūs mazliet jāapbēdina, ka lielās līnijās tas tiktu uzskatīts kā mazliet viņa traucēklis. Un kāpēc es tā piesardzīgi to saku? Tāpēc, ka jums nevajadzētu tagad krist kaut kādā tādā nelabā sajūtā, kas ar mani notiek. Ja? Tas ir pilnīgi normāli. Tas, kas pie tā palīdz, ir atvērts acis, jo tad vizualizācija strauji samazinās, bet kādreiz par spīti tam pat notiek. Un tad mēs pret to attiecamies maksimāli lietišķi. Mēs sakam sev, ja tā drīkst teikt, vai praktizējam to attieksmi apmēram tādu, ka tas tā ir. Un tie ir kā mākoņi pie debesīm, viņi vienkārši tur ir. Un mēs mēģinām viņus laist vaļā. Tas, ko mēs varam izdarīt, tad ir vienkārši vēlreiz pievērsties tam faktam, ka mēs to lūkšanas vārdu sakam. Un konkrēti jūsu gadījumā es pat ņemtu vērā to, ko es parasti lekcijās nekad neuzsveru, bet ko jūs varat izlasīt arī pie mācītāja Rubeņa viņa grāmatā un daudzās citās vietās, par to, ka uzmanībai būtu jābūt vērstai uz iekšu. Ka, piemēram, viņš saka, ka tā, ka tu meditē, tad tava uzmanība ir saules spinumā bez mazai vai sirdī, vai ne, nu, respektīvi, tā kā iekšpusē. Un jūsu gadījumā es ar to padarbotos, ka respektīvi jūs tā kā vēršat to skatu uz iekšu, tas arī var ļoti palīdzēt kā reize pret visiem šiem te vizuālajiem aspektiem un momentiem. Stop! Skatu uz iekšu varbūt nē, acis vēl ar vieni vaļā, jūs saprotat, bet jūs uzmanība citur, jā, jūs uzmanība ķermenī. Nost kā reizi no vizuālā lauka, tā ir tā doma, jā, ir vizuālais lauks, bet uz uzmanība ir fizikālajā, ķermeniskajā. Mhm. Vai ezotērās lietas kaut kāds, nu jā. Well, ko es gribu jums teikt, ir ļoti daudz visādas psihotehnikas, ar kurām var tiešām sevi novest noteiktos stāvokļos un tā tālāk no tālāk. Piemēram, arī, nu jā, nu, ir piemēram, starp citu, ir visādas tehnikas, ar kurām var, piemēram, it kā, piemēram, samērā ātri dabūt ļoti labu kontaktu ar šo mirkli, vai ne, tur, teiksim, pasaka man 5 lietas, kuras tu redzi, 5, kuras tu dzirdi, 5, kuras tu jūti, pēc tam 4, kuras tu redzi, 4, kuras tu dzirdi, 4, kuras tu jūti, 3, kuras tu redzi, 3, kuras tu dzirdi, 3, kuras tu jūti, un tā tālāk, un tā tālāk.
Pamēģiniet to, jums būs šeit un tagad zihere. Tādā ziņā, ka no tev vienkārši ir jāmēģina to visu, teiksim, tur kaut kā apstrādāt. Bet kas ir tas trakais ar tām metodēm? Tās metodes mūs... tās metodes, pirmkārt, jautājums ir, ko mēs ar viņām gribam panākt. Un man būtu ļoti lielas bažas, es nesaku par to ūdens glāzi, vai to, ko es nu pat demonstrēju, bet ir metodes, kuras mūs ievada iekšā tajā fantāziju pasaulē, par kuru es kā reizi teicu, ka uzmanīsimies. Ja? Un ir sevišķi, ja cilvēkam ir kaut kā jau pašam tendence uz to, ka robežas starp realitāti un sapni ir viņā mazliet izplūdusi, tur šādas tehnikas viņam šausmīgi patiks, jo viņš lasīs un viņam visus viņa psihotiskos vai puspsihotiskos stāvokļus aprakstīs kā dievišķās atklāsums un izredzētības zīmi. Un viņam liksies, ka aha, beidzot ir kāds, kas saprot, ka man nekas nerādās, bet tā ir tā īstenība. Respektīvi tieši tādiem cilvēkiem, kam tas būtu īpaši kaitīgi, viņiem tas ļoti patīk, un tāpēc esmu ļoti uzmanīgi ar to lietu. Bet otra lieta ir, jūs saprotat, tik līdz es pieeju lietai kā tehnikai, nu tādā ļoti, ļoti tehniskā nozīmē. Notiek kaut kas, ko kristīgie tēvi sacītu. Zini, kas var gadīties ar tevi? Tu vari, kā viņi to teiktu, lepns palikt. Un mēs domājam, o, lepns, ko tas nozīmē? Bet tas nozīmē tieši to, ka tu tā kā jā, es varu pieslēgties, un es varu atslēgties, un man ir tehnika A, un man ir tehnika B, un es tagad zinu, es varu panākt tādu stāvokli, un es varu panākt tādu stāvokli. Vai jūs jūtat, kas ar mani notiek? Ko? Dievu vairs nav? Tas ir sen jau vairs nav. Bet kas ar mani notiek ir, ka es esmu ārpus tā visa. Saprot, es neesmu iekšā procesā, bet es viņu vadu. Un tā ir viena maza smalka niansīte, kur bieži vien tā kā tāda splāna stikla sieniņa uztaisās starp mani un dzīvi un starp mani un realitāti, vai ne cilvēku. Un es vairs neesmu īsti kontaktā to reālu cilvēku, jo es tik labi māku manipulēt ar sevi un ar citiem, ka es vairs neesmu iekšā, bet es jau esmu virs vai pāri vai kaut kur citur. Un šīs ļoti smalkās niansītes ir tās, kuras kristīgajā baznīcā ir diezgan ātri tikušas tādā veidā akcentētas, ka, es zinu, ka mūsdienās, protams, viss tiek jaukts kopā, bet teiksim, nu, klasiskajā kristietībā šīs lietas ir vienmēr tikušas mazliet bremzētas. Ja? Tieši tāpēc, ka kristieši ir teikuši, vislabākais veids, kā tu vari tai realitātei tuvoties tā pa īstam, ir, ka tu iedomājies viņu ļoti personiski. Vislabākais veids, kā tu vai tuvoties Dievam korekti, ir, ka tu viņu par viņu domā kā par personu. Paklausieties manī, ļoti rūpīgi. Kad mēs par Dievu domājam kā par personu, mēs esam uz plāna ledus tādā nozīmē, ka viņš nav tāds pats, kā mēs cilvēki. Bet ja tu gribi Dievam tuvoties tā, lai tu neiebrauktu kaut kādās sānu taciņās, tad domā kā par viņu, kā par personu. Un tagad tu domāsi par viņu kā par personu, tu sapratīsi, ka tev ir vienkārši jāļaujās šīm attiecībām, tev ir jāatrodas miedarbībā ar viņu. Jo, ja tev priekšā ir dzīves cilvēks, tad, nu, arī ar dzīvi cilvēku mēs varam manipulēt, bet, nu, normālos apstākļos tas dzīves cilvēks mums pajautās, kāpēc to mani manipulē. Ja Dievs mums ir izplūdis jēdziens, tad mēs ko vien daram, mēs vienkārši tehnikas praktizējam. Bet kristietība sacītu, ko, mīļais draugs, tu domā ar tehnikām, tagad Dievam garām, tik tu vispār nesaproti, kas viņš ir. Viņš redz cauri visām tavām tehnikām, met nost, pēc iespējas ātrāk. Ļoti liela gudrība. Atkal bibliska dziļa gudrība, kas saka, Dievs ir dzīvs. Jebkuru spēku, jebkuru varu, tu vari manipulēt, tu vari izmantot. Dzīvu personu tu nevar izmantot. Dzīvu personu tu var vienkārši sarunāties. Tu var būt vienkārši atvērts viņai. Tā mēs attiecamies pret Dievu. Ja? Tas ir smalks nianses, bet paldies, ka jūs jautājat, jo tas ir tie būtiski jautājumi. Mēs varam ļoti ātri savu garīgo dzīvi tehnizēt līdz tādai pakāpē, ka mēs esam atkal, ja kaut kur savā fantāzijā, es esmu, es jau visu jau kontrolēju.
Cik reizes nedēļā? Nu, 14 reizes nedēļā, ja? Proti divreiz dienā, ja? Ja gribat, varat vienu dienu 14 reizes, un tad jums ir 6 dienas kurorts, ja? Iesat kā mīļa tipa, ja? Nē, nē. Nē. Nu kā, es saprotu, ka, protams, šīs rekomendācijas ir saistītas ar to, ka meditācija pat pa sevi ir viena lieta, bet otra lieta, ka mums ir jātiek galā ar mūsu slinkumu, mums ir jātiek galā ar mūsu ikdienu. Tie ir divi galvenie plēsoņas, kas visas mūsu labās idejas saplēšu gabalos vienkārši, vai ne? Tātad, respektīvi, izkarot laiku, un laiks te būtu, bet vēl ir slinkums jāuzvar. Un tā, un tad, kad tie divi tur ir izkaroti, nu tad tur kaut kas notiek. Un es teiktu tā, ka jo jūs vairāk varat ar viņiem tikt galā, jo labāk. Bet pārspīlēt arī neiesaku. Respektīvi, jā, mēs varam sanākt kopā uz kaut kādām atsevišķām reizēm, kad mēs tiešām visu dienu meditējam, vai 3 dienas, vai 5 dienas, vai 7 dienas. Bet arī nebaud daudz ilgāk, pirmkārt, jā. Bet tajā ikdienā, es domāju, tas svarīgais ir tas ritms. Tas svarīgais patiešām ir tas ritms, ka katru dienu, nu vēlams jau no rīta, pirms es sāku skriet, un varbūt vakarā, pirms es tā vienkārši kaut kā tā nolūstu un aizmiegu, ka pirms tam ir kaut vai šīs 5 minūtes, kur es apzinos, te es esmu. Un 5 minūtes, kurās es noņemu maskas no. Atcerieties, ko es jums teicu par domāšanu, tēlu, priekšstatu sistēmu. Es noņem nost to. Vienkārši tīra, šeit es esmu, mirklis. Un tas ir ļoti palīdzoši, jo tas to ritmu ievieš arī visai tālākajai dienai. Varbūt vēl kaut kas? Kādam ir vēl izpostījis, esmu tagad meditācijas brīžus. Nevar izvēlēties, ko tad teikt, ko neteikt. Ko darīt vai nē? Sakiet droši. Jautājums par starpību starp budismu meditāciju un kristīgo meditāciju. Problēmas šeit ir ar abiem šiem jēdzieniem. Jo, redziet, nav tāda lieta kā budismu meditācijas. Nav tāda lieta. Ir tūkstošiem novirzienu, dažādas skolas, dažādas metodes. Jūs varat paņemt vienu grāmatu, piemēram, teiksim, ļoti, nevis vienu, bet, nu, piemēram, pēc, piemēram, nu, sakarā ar, teiksim, politiskajiem visiem lielvalstu cīņām, ja, teiksim, savā laikā Amerikas Savienotās valstis investēja milzīgu spēku tam, lai, teiksim, promotētu tieši Tibetas budismu. Un Tibetas budismas, piemēram, ir ļoti interesants sajaukums starp šamanistiskām vietējām reliģijām un kaut ko no budismu. Un tad, nu, tur ir, teiksim, jūs varat lasīt grāmatas ar visdīvainākajām lietām, gan kosmoloģiskajos aprakstus, gan arī, teiksim, tās tehnikas, kas tur ir. Kāpēc es saku dīvainas? Ne, viņas ir ļoti cienījamas, bet viņas, nu, piemēram, ja to paskatītos no kaut kāda dzen budisma viedokļa, tad tas viss izskatītos pēc kaut kā ļoti īpatnē. Tāpat, teiksim, nu, budismā ir ļoti dažādas prakses, ļoti dažādas tehnikas. Līdz man būtu jautājums, ko tad mēs tur īsti varam salīdzināt. Es teiktu tā. Un arī kristīgajā meditācijā, kas ir problēma? Problēma ir tā, ka, nu, arī, nu, kā lai pasaka, arī kristieši, protams, lūdz Dievu ļoti dažādi, vai ne? Nu, labi, te mums ir tā priekšrocība, ka par kristīgo meditāciju mēs saucam pietiekam konkrētu kaut ko no visu tā, ko, kā kristieši lūdz Dievu. Bet, ja jūs man tā teiktu, kāda starpības tad budismu meditāciju un kristīgo lūkšanu, tad man būtu vēl grūtāk to salīdzināt, tāpēc, ka ir ļoti daudz visādi varianti. Bet es jums teiktu tomēr, ka tur ir kaut kas ļoti kopīgs tanī, ka gan budismā, gan kristietībā ir tātad šis te aspekts, kurš saka augstākais garīgums. Nu, vai teiksim tā, pats augstākais, ko tu īstenībā vari tādā ziņā sasniegt, ir, lai cik jums tas neliktos dīvaini, tāda patiesa atgriešanās pie tā, kas ir. Tāda patiesa atgriešanās pie esošā mirkļa. Un, piemēram, arī budismā, ja es kaut ko saprotu no budismu,
tad es domāju, ka dziļākais budismu slānis ir saistīts tieši ar šo. Proti, pirmā budas patiesība – dzīve ir ciešanas. Trešā patiesība un ceturtā patiesība ir eksistēt ceļš, kā tās ciešanas pārvarēt. Un rietumnieks berzē rokas, viņš saka, jā, es zinu, ka pasaulē ir ciešanas, un man beidzot ir metode, kā es varu viņas pārvarēt. Un palikt par ko? Es nezinu. Bet tā cikot, kā jūs domājat, kas varētu notikt, ja jūs sasniegt dzen budismu apgaismību? Sēdēt uz kalna, vai ne, iekšēji, un ciešanas jūs vairs neskar. Bet, mīļie draugi, Budas pirmo patiesību nevar atcelt. Dzīve ir ciešanas. Tad, kad viņš saka, viņš neteica dzīve ir ciešanas līdz apgaismībai. Dzīve ir ciešanas. Bet eksistē ceļš, kā tu vari šīs ciešanas pārvarēt. Es jums atklāšu lielu noslēpumu. Tas ir tas ceļš, kas ļauj tev viņas pieņemt. Un dzīvot par spīti viņām, un pēkšņi saprast, ka tas, ka tev kaut kas šajā pasaulē sāp, nav līdz galam iemesls, lai sacītu, ka tagad viss ir slikti. Tā kā, un šis slānis, ko es uzskatu par dziļāko, jo cits slānis, un ko es tur, teiksim, kaut ko tur dāru, un tad es tur aizēju citās garu pasaulēs, un tā tālāk, tas ir arī kristiešiem. Vai ne? Mēs ļoti labi zinām, arī kristieši. Vai ko tik viss nav redzējuši? Palasiet Emanuelu Svedenborgu vai vienalga. Ja? Wow! Ja? Bet tas ceļš, kas ved uz īstumu, tas ir kaut kas ļoti skaists, manuprāt. Un, piemēram, tad, kad Jēzus, iedomēties, ar Jēzu ir pavisam traki šai ziņā. Atceraties, kā? Jūs esat lasījuši evaņģēlijos. Reiz pienāca pie Jēzus mācekļi un sacīja, skolotāji, māci mums ko? Dievu lūgt. Jautājums jums, kā jums liekas, kas ir dīvains šajā situācijā? Es esmu aizdomājuši, cik dīvaini ir šī situācija. Un kas ir dīvains te? Nevis, ka viņi nemācēja, bet ka Jēzus nebija viņiem tiešām to mācījis. Tie bija mācekļi, kas gāja viņam virs un teica, nu iemāc, takš mums arī kaut ko. Tur viens tā, viens tā, viens tā. Kā tad? Un Jēzus saka, nu, kad jūs lūdziet Dievu, tad sakiet, Tēvs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tavu valstību. Mums dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums. Tās ir tās lietas. Es vēl te cik ārkārtīgi paradoksāla lieta. Jēzus viņam nebija mācījis nekādu tehniku. Un kaut arī viņi gribēja tehniku. Jēzus viņam pateica, nu, ja jūs gribat parunāties ar tēvu, tad parunājieties. Jo viņa tehnika bija pati dzīve. Un tas ir kaut kas absolūti unikāls. Tu nevar izvilkt manuāli, vai neteiksim, Jēzus ieteiktie paņēmieni, kā kaut ko darīt. Ja? Ļoti, ļoti sarežģīti. Bet tā ir realitāte, draugi. Ja? Labi, draugi, paldies. Mēs uztaisam dažas minūtītes pauzi, un tad pusē mēs jau esam gatavi atkal meditācijas telpā vēl vienam meditācijas posmam.